tie stāsti, neskatoties to, ka viņi uz papīra varbūt arī dažādi, viņi tomēr ir par vienu, tu pat esi par greizsirdību, tas ir par neusticību, un treškārt, kas ir svarīgi, reakcija sabiedrības uz tiem notikumiem. Kādā arhaiskā pasaulē tie varoņi ir dzīvojuši, nesus to, ka mēs it kā mainam tos laika posmus. Tas nav 19. gadsimts vai 20. gadsimta sākums, tas mazliet ir vēlākais periods, tā kā tomēr pat tajos laikos 40., 50., pat 60. gados Itālijā pastāvēja tieši tāda tipa reakcijas un uz cilvēka kaut kādiem pārkāpumiem, nosauksim tā par etiskiem pārkāpumiem, un kā viņi to reaģē. Tāpēc arī es domāju, viņi diezgan līdzīgi. Un muzikāli arī nes uz to, ka tur divi dažādi komponisti, tomēr var kaut kādu līdzību sadzirdēt. Mūsu uzdevums bija tāds, it kā taisīt divas izrādes, bet tā, lai viņas kaut kāds kopīgs ir risinājumā. Ņemot vērā, ka Paičus mēs taisījām 2019. gadā, ja? Tad es vairāk darbojos izējot no tieši Paičiem, tāpēc, ka tā izrāde jau sen ir gatava un arī izrādīta ļoti īsu laiku, bet tomēr kaut kādi skatītāji ir redzējuši par to sezonu. Bet mēs izdomājam tādu lietu, ka ņemot vērā, ka mums Paiči notiek pansionātā un tie kaut kādi 80. gadi, apmēram, tad mēs izdomājām, ka tie paši pensionāri, kuri sēž tajā pensionātā, mums jāizstāsta viņu stāstu, kas ir noticis pirms 30 gadiem. Līdz ar to mēs izvēlējāmies pēckara Itāliju, un tie ir 40. 50. gadi, un es vairāk iedvesmos arī no itāļu kino, jo man liekas, ka tā ir ļoti laba atslēga, lai skatītājs gan atpazīst, tas, lai nav pārāk svešs un attālināt, bet arī ir kaut kādas zināmas priekš mums caur kino elementi, lai skatītājiem būtu kaut kāds līdzpārdzīvojums un arī ticēt tiem varoņiem. Tāpēc arī tas ir ne tikai neoreālisms, bet arī komēdijas. Tajā pašā laikā mēs negribam iet kaut kādā dokumentālismā vai vēsturiskā vai pat nacionālā kaut kādā interpretācijā, tāpēc, ka tomēr, kad dziedātāji uz skatuves tēlo kaut kādas citas tautības, man uzreiz liekas, ka to var panākt tikai pateicoties klišējām. Jo, ja mēs gribam uz skatuves būt franči vai itāļi, tad uzreiz mēs velkam ārā no savām kabatām klišējas, tāpēc, ka nekāds cits nav. Līdz ar to es arī dziedātājiem teicu, ka lūdzu, nemēģiniet būt itāļi, bet tajā pašā laikā tas nenozīmē, ka mums jābūt vēsiem un distancētiem, bet nav jābaidās no emocijām un spilgtām krāsām. Man gribējās, lai skatītājs pēc izrādes ar ļoti lielām skumjām un saruktinātu dvēseli atgrieztos savā dzīvē. Ka viņam, lai būtu tā doma, ārpēc atkal apakaļ pie savām problēmām. Līdz ar to man, kā es vienmēr saku, man ir svarīgi izraut skatītāju no viņa ikdienas un radīt uz skatuves tādu atmosfēru un arī tādu enerģiju, lai skatītājs aizmirst sevi. Līdz ar to, kad cilvēks aizmirst sevi, viņš tajā brīdī paliek ļoti laimīgs.